Mutes dobuma problēmas ir ļoti izplatītas suņu vidū. Bieži suņu saimniekiem pat nav ne jausmas, kādā stāvoklī ir suņa zobi, līdz neparādās ļoti nepatīkams aromāts no suņa mutes. Neārstētas un laicīgi nediagnosticētas mutes dobuma problēmas var rezultēties ne tikai ļoti lielā zobakmenī, bet arī sāpīgos zobu iekaisumos un pat zobu zaudējumā. Mūsdienās ir ļoti plašs dažādu līdzekļu piedāvājums, lai savu suni no mutes dobuma problēmām pasargātu. Nekas labāks par zobu tīrīšanu vēl aizvien nav izdomāts. Pie zobu tīrīšanas sunis iesaku radināt jau kucēna vecumā, vēl tajā laikā, kad nekādas problēmas nav. Saimniekiem, kuri ir pamanījuši, ka sunim jau ir liels zobakmens un aplikums, diemžēl tas vairs nebūs veids, kā no tā atbrīvoties un var nākties šo procedūru veikt veterinārā ārsta kabinetā jau pilnā anestēzijā. Perijs šodien zobus tīrīs pirmo reizi un es demonstrēšu, kā to labāk darīt. Ir pieejamas speciālas zobu birstītes suņiem, vispopulārākās ir tādas, kuras ir uzliekamas uz pirksta. Tomēr, ja šķiet, ka šis nav pašam un sunim ērtākais veids, vai arī, ja suņa mutē ļoti maziņa, var droši izmantot arī zīdaiņiem paredzētas mīkstas zobu birstītes vai arī uz pirksta uzlikt marlīti un tīrīt tādā veidā. Zobu pastas, kas ir paredzētas uz suņiem, lielākoties ir ar patīkamu garšu un suņiem tās ir patīkami gan norīt un nolaizīt, un viņi drīkstās norīt. Nedrīkst suņiem izmantot cilvēkiem paredzētās zobu pastas. Reperiem patīk. Zobiņus tīram ar maigām kustībām. Ideāli, ja varam to darīt no smaganām uz leju. Visgrūtāk ir piekļūt aizmugurējiem zobiem, iebedzē roklīšiem. Ai, ko labi! Malacis! Ja zobu tīrīšana ar birstītu un zobu pastu nekāda neizdodas, ir arī alternatīvas. Viena no tām ir speciālas mantas, kuras mehāniski palīdz noņemt zobakmeni un mazināt tā veidošanos. Šādās mantiņās var arī iesmērēt zobu pastu vai kādu gardumu, lai suns labprātāk to graustu. Ir pieejami arī dažādi izsmidzināmi līdzekļi, kuri ar antibakteriālu iedarbību mazinās baktēriju veidošanos mutē, kā arī atsvaidzinās elpu. Vēl ir pieejami līdzekļi, kurus var pievienot dzīvnieka ūdenim, bet vienmēr jāpieskata, vai nebūs tā, ka dzīvnieks šo ūdeni nelabprāt uzņems. Vēl viens variants ir pulverveida līdzekļi, kurus pievieno pie dzīvnieka ēdiena, kas ar savu sastāvu mīkstina esošo zobakmeni un aizkavē jaunu veidošanos. Un speciāli zobu kārumiņi. Zobakmens rašanās cēloņi nu dien ir dažādi, tie ir saistīti gan ar ģenētiku, gan ar ēdienkarti. Vislielākā uzmanība ir jāpievērš mutes dobumam tieši mazu sunīšu saimniekiem miniatūrajām un dekoratīvajām šķirnēm. Ieskatieties sava suņa mutē un nebaidieties sākt par to rūpēties jau šodien. Mani